Svētku laikā bieži dzirdam, pasniegt dāvanu ir lielāks gandarījums nekā saņemt. Ir cilvēki, kur dāvanas pasniedz ne tikai svētku laikā. Vien no tiem ir bērnu slimnīcas fonda vadītāja Liene Dambiņa. Viņa gan teica, stāsts nav par mani, stāsts vienmēr ir par bērnu. Un tomēr par motivāciju ieguvumiem un grūtībām šajā darbā ar Liene sarunājās Līva Rauhvergere. Lienai Dambiņai šodien līdzi mazākais no trim dēliem, taču ar bērnu slimnīcu un tās fondu viņu saveda kopā vidējais puika. Kad dēlam bija vien dažas nedēļas, viņš smagi saslima. Liene tik ļoti novērtēja slimnīcas ārstu un māsiņu profesionalitāti un atbalstošo attieksmi, ka pēc dēliņa izveseļošanās vēlējās slimnīcai atdarīt ar labu. Viņa piekrita bez atlīdzības vadīt bērnu slimnīcas fondu. Nebija iecerēts šeit strādāt ilgi, bet pagājuši gandrīz 6 gadi. Dakteris Klauns mums ir, un esam mēs. Čau! Fonda biroja pieticīgajās telpās Liene rāda bērnu slimnīcas pacienta zīmētu kartiņu, kuru valsts prezidents šogad sūtīs kā savu oficiālo Ziemassvētku apsveikumu. Šeit jūtama slimnīcas svētku notikumu plānošanas rosme. Mums visiem ir pārliecība, ka tas tiešām palīdz veseļoties. Mēs uz to arī tā raugāmies, lai maksimāli bērniem būtu prieks un interesanti pavadīt laiku slimnīcā. Un tā, lai bišķiņ kaut vai aizmirstos uz to brīdi par to, kur viņi ir un ka varbūt no rīta bija kāda sāpīga procedūra. Taču izklaides ir tikai maza daļa no ikdienas darba fondā. Tā galvenais mērķis ir vākt ziedojumus un koordinēt palīdzības sniegšanu bērniem, kuriem vajadzīga sarežģīta, dārga, Latvijā nepieejama palīdzība. Nereti izdošanās likme ir bērna dzīvība. Lienas entuziasms un bērnu slimnīcas fonda komanda bija tā, kas nuli sacēla kājās valsti, lai rekordīsā laikā savāktu līdzekļus smagi slimā dāvja ārstēšanai ASV. Katrs bērns, kuram mēs sniedzam palīdzību, protams, ka tas ir arī ļoti emocionāli personīgi. Nevar norobežoties, teiksim, un radīt to distanci, lai gan citreiz ar prātu pat saprot, ka tai distancei ir jābūt, jo savādāk ir brīžiem ļoti grūti darīt to, ko mēs darām. Ar Lieni sarunājamies vecāku mājā, pirmajā lielajā projektā, ko viņa koordinēja kā fonda vadītāja. Taču viņai jāpaspēj būt visur – šeit, birojā, pie pacientiem, publiskos pasākumos. Mēs ļoti, ļoti novērtējam cilvēku dāsnumu, to, ka cilvēki atrod laiku, enerģiju, ikdienas steigā. Liene lielveikalā atklāja labdarības akciju, kurā tiek vākta nauda ārkārtas gadījumiem, kad bērni steidzami jānogādā ārstēšanai ārpus Latvijas. Kad iespējams, viņa izmanto iespēju šo laiku pavadīt kopā ar dēliem. Īsti jau nevar saprast, kāpēc mums ir Dinamo un tur ir tavs darbs, ja, un kāpēc ir tagad pēkšņi galerija centrs un tur ir tavs darbs, un tad slimnīca darbs, jo tā palīdzības, teiksim, piesaistīšana ir tik dažāda, ka droši vien viņiem tā līdz galam īsti nav skairs, ar ko tieši es nodarbojos. Protams, ka gribas izdarīt, nezinu, visu maksimālo, ko tu var izdarīt vienī brīdī. Un dažreiz, teiksim, liekot ciest tiem, kas ir mājās. Ir puika prasījis vidējais, nu vai tev vienmēr būs tā, ka tie citi bērni būs svarīgāki. Nu, tā skaidrs, ka viņiem kaut kādā ziņā noteikti ir brīži, kad sāp sirds par to, un ka viņi īsti nesaprot, kāpēc tad, tas ir tā, kā ir. Un tad tas vienīgais attaisnojums, uz ko es ceru, ka tomēr arī maniem bērniem tā ir kaut kāda pieredze, tāda pieredze, kas viņiem dzīvē tomēr varētu noderēt, kas varētu palīdzēt viņiem veidoties kā cilvēkiem. Liene atzīstas, mēdz piezakties doma, varbūt pietiek. Un tomēr? Tā apziņa, ka tu vari to darīt un kad ir tas reālais rezultāts, tā, protams, ir, es domāju, manā gadījumā noteikti tā lielākā motivācija, kāpēc gadu no gada tomēr izšķirties par to, ka, nu labi, es vēl vienu gadu, nu to vēl vienu gadu, un tad jau redzēs, nu tā. Līva Rauhvergere, Alvis Balodis, Jānis Ābele, Latvijas televīzija.